Labi, ka tā. Jā, viss normāli. Arī šitā reizē gadās labi, ka sāku filmēt. Šeit Jumbo Jānis Strekters ir 24. augusts, 1:00, un esam apbraukoši uz Kornu Leiku kopā ar Kristu, Evilu Devi. Vēl tā pati Krista. Jā, vēl tā pati. Un vakar nobraucām kaut kādu 700 km. Kaut kur tā, bišķi sagurums ir jūtams. Bet, aiziesim, apskatīsimies, kā izskatās šeit ezers. Laikam lielākais Krētā. Ja nav lielākais, tad izlabojiet mani komentāros. Bet, kārtā viņš izskatījās lielākais. Un, protams, iebildēju. Un viss notiek, izbaudām ārā 32 grādi, laikam 33. Bišķiņi esmu apdedzis, visi pleci, muguri. Kaut kā tā. Some time and you'll be back another day. I can see us breaking down the barrier. Oh yeah. Tātad updates. Izlidoja, kā redzējāt, dronu. Skati smuki, nekāda vaina. Ezers tik liels, ka no 500 metriem, teiksim tā, kilometru tālu vajadzēja aizlidot, lai uztaisītu tādu kopbildu visam ezeram. Nepeldēji? Augsts ūdens. Augsts un pīles piekakājuši visu. Tā es nezinu. Tu esi priecīgi atbraucot šeit? Ir ok. Teiksim tā, nav tik liela vilšanās kā to Pink Beach saucamo, bet ir ok. Nerekomendēju braukt pret Kas ir? Neiestāku braukt pret saucādu. Jā, bet varbūt speciāli nevajag šajiem braukt. Bet skats ir smuks. Un, ja jums ir drons, tad noteikti apbraucat, uztaisat kādu bildi ar dronu. Bet speciāli tā kā plezīrs, nezinu. Ja vienīgi jums patīk zosis, viņas ļoti draudzīgas ir un, kaut kā tā. Tā kā dosimies tālāk, skatīsimies un jā. Tad es spiesu apstāties un palaist dronu. Diezko daudz nesanāca uzfilmēt, jo ir riktīgi liels vējš, kā redzam, vienkārši lido pa gaisu. Bet drons, kā saka, portreta režīmā ļoti labi turās. Nekāda vaina, bet tomēr tā kā tas ir mans vienīgais drons, es riskēt negribu. Kaut ko sanāca iefilmēt, bet šādi šeit izcinās apkārt ir rītīgs vēja tunelis, kā saka. Skaists. Jā, nospiediet laiku. Esam nonākuši galamērķī. Tagad Pavelī Beach. Ejam kājām, skatīsimies, kas kā. Pirmais jautājums Kristai ieraugot šo pludmali, kas ir ļoti tālu lejā, ir vai mēs kāpsim. Bet, mums jau kājas ir pieradušas tagad. Pēc vakardienas nav tā, ka baigi sāp. Nokāpsim lejā un tad jau skatīsimies. Kā izskatās tur lejā. Ļoti jāsa akmeņi.
tādu kaut kādu alām dekoru tirgopoļu bumbu kaut kādiem 10 eiro. 100%. Tikko nopildējāmies, ūdens bišķi augstāks kā vakar, pludmale daudz akmeņaināka, smiltis augstas, Kristai labāk vakardienas, viņš bišķi. Man šitā pludmale. Tas kā kuram, man tas siltais ūdens. Pārāk silts, baigi, neiet pie sirds. Tagad iesim, skatīsimies, tur ir Palm Beach. Tā kā Palmu alei, skatīsimies, kas tur notiek. Yeah, let's go! Nope. Galvā iedūrās. Palmu alei, viņa teica, forši tas būs. Au! Palmas ir asas. Tas tā kā es nezinu. Ar adatām. Shit. Tie zari ir tik asi. Mamai skatītājiem. Čau! Pienācis brīdis, ka mēs dodamies augšā, tagad ir 17:10 pulkstens un 7000 soļi nostaigāti. Tā kā, nezinu, cik būs beigās, bet, augšā uzfilmēsim. Kā tev liekas, cik būs? Cik ilgi iesim? Un cik pakāpieni? 20 minūtes. 20 minūtes? 300 pakāpieni. 300 pakāpieni, ok. Nebija tik traki, 440 pakāpieni. Kaut kāds 700 metri, 20 minūtes. Lejā ūdens pa vienu ēriku. Noteikti paņemiet, ja gadījumā šeit esat. Un vakardien noteikti bija smagākas kāpiens. Bet tas ir tāpēc, ka man soma bija fototehnika līdz. Kā tu jūties, Krista? Virsā, kā es jūtu? Kaut kā tā, dosimies tālāk uz Castro hoteli. Esam atgriezušies. Un kalns atstrāga mūsu. Jop. Kur mēs iesim? Šajā. Tur. Jā? Nu tad ejam. Jā. Laižam. Pirmo reizi mūžā paņēmu zobenzivi. Krista paņēma kalmārus un tad skatīsimies. Kas tas ir, ko mums atnesa? Tas ir siers. Sieriņš? Kurš ir Siers ir pa virsu? Nē, priekšā Šeit? ietīts siers. Tur iekšā siers. Tas pats, ko es Latvijā vislāk pērku. Ok. Bet... Kāds nosaukums? Es nepateikšu. Ok. Bet... Noskaidrosim. Tas ir ietīts kaut kādās lapās. Kaut kādā aļģē. Ok. Ok. Kaut kādās Es zinu, ka tas ir vinčiks. Tā kā jāliek iekšā. Tas nav siers. Tur iekšā ir kaut kas līdzīgs rīsiem. Tad ir garšīgi. Es tūlīt paprovēšu. Tūlīt jums pateikšu, kas tas tāds. Tā, paņemam mērcīti. Kaut kāda zāle ar rīsiem, nezinu. Garšo, tas plovo bišķi. 4 zvaigznes. Jā, un 6,28 novērtējuši. Tas ir labi, jā? Tas ir augstāk novērtēts šeit. Šī ir labākā ēsto visā šajā apgabalā pret tausas. Tieši mums atnes ēdam. Hello, calamaria. For her? Swordfish, yeah? Thank you. And lemon with oil. Awesome. Thank you. Kā man garšo kalmāri?
pirmo reizi dzīvē ēdījuši zobenzīvi. Kalamāriņi. Mīļumiņš. Kā saka, gatavojamies tavai dzimenei, kas sāksies pēc 3 stundām. Aiziet. Pasūtīju kaut kādu tradicionālo saldo. Kaut kāds tradicionālais saldējs ar medutiņu. Medus, starp citu, jā, viņi ļoti populārs daudzās vietās vietējie tirgo. Un šo mums iedeva tā kā, cienestu, kā jau ierasts, un, protams, raki.